Turpinām press konferenci ar press komandas galvenais treneris Viktors Morals. Treneri, lūdzu jūs un iespēju par šo spēlu. Nu, labi, ka, ka uzvarējam, atgriežamies no Eirokausu skatuves un bija svarīgi pārslēgties. Ja, ļoti labi, ka sākam agresīvi, iesitam divus vārtus, pēc tam drusku nomierinājamies, bet galvenais, ka novedam spēli līdz galam, uzvarējam, nedevam iespēju pretiniekam iesist. Jā, bija viena iespēja, bet galvenais, ka ir trīs punkti, spēle uz nuli un virzamies tālāk. Cik varbūt emociju noskaņojumu ziņā pēc Eirokausiem šī spēle bija tajā pašā līmenī vai tajā pašā līmenī, kādā bija virslīgā līdzi? Nu, pagaidām ir, tas ir viss grūtākais, lai mūsu emocijas būtu tajā pašā līmenī kā iepriekš, jo spēles tur Eiropa ir drusku daudz mums emociju paņemā un mēs strādājam pie tā, bet nelīdz galam tas izdodas vēl un ir kur tiekties. Un šodien arī bija redzams, it kā sākam labi pat iesītam, bet pēc tam bija dažas epizodes, par kurim var secināt, ka piemēram Eiropā spēlētāji tā nespēlē. Ja, ja mēs spēlējam pret Puškaša akadēmiju vai Gent, bet šeit viņi it kā tā, nomierināti drusku un tas bija redzams. Vēl viena emocionāla vietams no notikums Darko Namaiš pārējiem uz Gent, kā tu kā treneris to uztvēri, cik liels pārsteigums, kā spēlēs 28 gados dodas uz Arsenalu? Es pats 28 gados pārcelos no Skonta, tātad tas nav pārsteigums, bet runājot par to, ka Darko mūs pameta, nu, esmu ļoti priecīgs par viņu. Protams, man kā trenerim tas nav tas, ko es gaidītu, ko es gribētu, bet cita lieta, ka tas piedāvājums ir Darko, tas arī secina par mūsu darbu, bet man pēdējie 4 gadi man vienmēr uzbrucējis iet projām. Sedrik bija Daugavpils, Askerov, pēc tam Afor, tagad Darko. Tātad mēģināsim tagad spēlēt bez Darko un mums ir kvalitatīvi spēlētāji, kuri var viņu aizvietot. Bet viņam, protams, vēlam veiksmi un lai viņš atgrieztos šeit pēc kādiem 7 gadiem. Kā treneris dzērīdīts, ka būs vēl kāds papildinājums uzbrukuma līnijā, vai arī jūties, kā nu šo sastāvu var būt konkurētspējīgi? Nu, protams, ka esam konkurētspējīgi. Jūs domājat citādi? Nē, nedomāju vienkārši. Kā pašam cerības var būt kāds pārdomus? Protams, mēs bijām gatavi tādam, kā tas var notikt. Un spēlējot bez Darko, mēs arī vinnējam mūsu sērija, ja jūs atceraties, bija bez Darko. Ja mēs spēlējam Sedrik, cita vārtos, un bija viņam momenti citi spēlētāji. Ir paņemam Kevinu Frizenbihleru, kurš tagad jau ir laba forma. Domāju, ka nebūs problēma. Tas